Latvijā sasniegts jauns skumjš rekords. 1230 sievietēm pērn atklāts audzējs krūtī. Tas ir lielākais krūtsvēža gadījumu skaits pēdējo 30 gadu laikā. Tāpēc šodien sākas plaša sociāla kampaņa, kurā sievietes aicina nebaidīties un uz pārbaudēm doties kopā ar radiniecēm vai draudzenēm. Bet, lai iedrošinātu, internetu mājaslapā lasām vēzi uzvarējušo sieviešu stāsti. Par to aizkīns sižetā. Nu, onkologs tā arī pasaka. Jūs saprotiet, ka jums ir vēzis. Nu, es tagad saprotu, ka viņš man tā pasaka. Nu, es jau nu tāpēc, kā teicu, netīšos baltā palagā un neiešu mirt. Tagad tas, kas ir jādara tādās reizēs? Nu, protams, ka tā labā krūts nu, nav tik silta, tik dzīva. Bet es viņu mīlu, tā ir daļa no manis. Un ar to es arī ieguvu tādu, nu, nu vizuāli, vai te jūs pateiksiet, kad man ir nooperēta krūts, jūs to nepateiksiet. Mans ieteikums ir to vēstulīti, kas aiziet. Mīļās dāmas, uztveriet to, kā jūsu sargeņģeļa pieskārienu. Ar spēcīgiem stāstiem kampaņas mājas lapā, ar datoru tomogrāfu pie tirdzniecības centra Alfa, ar īpašu konfekšu izlasi katrai, kas nebaidās pārbaudīties, gājienu un basketbola spēles starp Latvijas un Lietuvas sieviešu izlasēm, tik plaša kampaņa šo pavasari mudinās sievietes pievērst uzmanību savai veselībai. Man bērnībā nomira tētis, kad man bija 9 gadi. Es zinu, ko nozīmē bērni ilgas pēc, nu, viena no vecākiem, un viņas nesadzīst visa mūža garumā, un es vienkārši gribu teikt tām sievietēm, kuras izturās viegliprātīgi pret savu veselību, teikt, ka jūs jau nesat vienīgās, kuras esat atbildīgas pret savu veselību. Mums taču ir ģimenes un bērni. Ārsti gan uzsver, vairs nav jāmirst, vienkārši audzēju jāatklāja laikus. Vēl pirms tas ir sataustāms pašai, lai gan pērn reģistrēts rekord liels krūts vēža gadījums skaits pēdējo 30 gadu laikā, ir arī labās ziņas. Statistika, protams, viņa salīdzinoši liekas dramatiska, bet salīdzinot ar tām pašām rietumu valstīm, tas vēl nav tas līmenis. Droši vien, ja mums tā apmeklētība skrīningam tiešām pieaugs līdz 70%, ja mēs droši vien, ka varam sagaidīt vēl lielākas skaitļas, bet tā labā ziņa ir, kad tomēr šajā situācijā tās būs agrīnās stadijas, kurām vēl nav nekādas klīniskās izpausmes, kuras sievietes neko netaustu, nejūt, un kur mēs viņām varam dot cerības uz pilnīgu izārstēšanos. Ģenētiski ar mutācijām gēnos vēzes ģimenē iedzimst tikai 5-10% gadījumu. Pārējos tomēr rosina daudzi mazi riska faktori. Droši vien tas viss vairāk vai mazāk tiešām ir saistīts ar šo rietumniecisko dzīvesveidu. Varbūt ir sava loma gan hormonu preparātiem, ko mēs lietojam ikdienā, medicīniskos nolūkos, gan arī varbūt tāda ir mūsu pārtikā. Tāpat tās arī ir mainījušies šie te stereotipi par to, cik bērniem ģimenē jābūt, kad viņus dzemdēt, jo faktiski rietumu sievietēm ir tipiski tas tomēr, ka tas notiek pēc trešajā dzīves desmitgadē vai ceturtajā pat. Līdz ar to tas jau ir kaut kāds mazais riska faktors un sumējot šos te visus mazos riska faktoriņus, iespējams, ka tas var provocēt. Pērn pēc kampaņas, kurā sievietes pārbaudīties aicināja mūsu basketbolistes, pārbaužu skaits pieaugus pusi 18% vietā pie ārsta aizgāja 40. Šī gada mērķis ir panākt, lai pārbaudās jau katra otrā sieviete. Es esmu gan basketbolists, bet tajā pašā laikā es esmu sieviete, kam rūp tas šis jautājums ne tikai no basketbolistiskās puses, bet gan pārējās, gan sieviešu stāsti, gan gājiens, gan viss, kas kampaņas, kas tiek organizētas. Kampaņā vērsīsies arī pie vīriešiem. SKDS veiktā aptaura rāda, ka vīriešiem ir pozitīva ietekme uz sieviešu lēmumiem iet un pārbaudīties un veikt šīs profilaktiskās apskates. Un tā ir laba ziņa tam, ka arī vīrieši var un viņiem ir jāiesaistās rūpēs par savu sieviešu, ne tikai sievu vai draudziņu, bet arī meitu un māsu veselību. Akcijas rīkotāji aicina, nāciet pārbaudīties visas kopā, ģimenes, sievietes un draudzenes. Pēc tam atsūtiet mums skopbildi un mēs jūs apbalvosim ar diplomu. Lai gan galveno balvu drošību, ka viss ir kārtībā, jūs būsiet sev sarūpējušas pašas. Aikins Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.